Re! Viss ēters ir te! Arhitektūra, protams, ir māksla, bet mēs pie cita mākslas žanra. Tagad pievērsīsimies gleznotāja Karine Paronyanc savā personāla izstādē Urbānā filozofija. Vēsti par laikmetu, kurā dzīvojam tagad. Darbos aktualizēti jautājumi par straujo digitalizāciju, cilvēku izolētību, pārvietošanās, brīvības ierobežošanu. Tas ir gleznotājas personīgās pārdomas un rosinājums skatītājiem sākt dialogu ar mākslinieci. Un tas ir iespējams, jo kopā ar darbiem lasām arī Karine Paronyancas dzīves vērojumi. Apjomīgā personāla izstāde Urbānā filozofija aplūkojama Latvijas Zinātņu akadēmijā 2., 3. un 15. Stāvā. Un pastāstīs Ilze Strenga. Dievāts vai atompulkstens, un tur arī tāda interesanta, kā lai saka, par to atompulkstens žurnālu, ka nu jā, mums nekad nebija pasauli tik saspringta tā situācija, kā tieši tagad. Karine Paronyanc izstādes Urbānā filozofija tapšanai izvēlējusies arī kādu Rīgas jumtu. Tur nepastarpināt var izjust, kā antena un vadu jūklis strīdas ar torņu smailēm. Kā tehnoloģijas sajaucas ar cilvēka garīgo pasauli un pilsētas skan. Skaņceliņam katrā izstādes telpā ir nozīme, tāpēc radīta īpaši oriģināla mūzika. Mēs daļa to skaņu dabūjam uz tā jumta, jo mums bija svarīgi dabūt, kā skan tā pilsēta pa īstām. Un tas tiešām ir svarīgi tieši dabūt to urbāno vīdi, jo šeit arī tā tēma ir mūsu urbāna vīde, mūsu ikdiena. Viena no izstādes centrālajām tēmām ir mūsu laika ornaments. Darba nosaukums saspēlējas ar Karine radītajām atziņām. Tas jāizlasa. Tās ir arī mākslinieces domas par to, ko mēs atstāsim pēc sevis nākamajām paudzēm. Doma ir izdzīvota tekstā. Līdz ar to tieši tāpēc arī iekārtojot izstādi, man bija svarīgi skatīt šos tekstus un iedzīvināt tos arī telpā un ļaut šīm paralēliem eksistēt. Es paņēmu visu to aktuālāku, visi tie modernie ornamenti, vādi, tas pats QR kods, un īstenībā arī tā interesanti, tas QR kods, viņš tāds pilnīgi, nu kā modernais ornaments, un pēc būtības viņš ir, tas ir pirmais ornaments cilvēces vēsture, ko ģenerē nevis tas tautiskais, tas cilvēka roku darbs, tā ģenetiskā atmiņa, bet ko ģenerē dators. Daudz no izstādē aplūkojumām gleznām tapušas kā daļa no gleznošanas performancē izpostītā siltumnīcā, pamestā lidostā, arī uz kādas raidstacijas jumta Rīgas botaniskajā dārzā. Tur bija nu, tik interesanti katru spēlētā gaismēna, un kā teiksim, tā urbāna vīde sadarbojas tieši ar to teiksim, dabīgo vīdi, un kā tu teiksim, redz debesis un mākoņus caur visām tām konstrukcijām. Un principā viss tās parādās arī manas gleznas, teiksim, konstrukcija, ko radā cilvēks, un teiksim, dzīves dabas, tas plastiskums un tas spontānais. Zinātņu akadēmijas ēkstelpas kļuvuši par izstādes scenogrāfiju, un katrs darbs ir pakļauts domai un idejai. Ikārs, šī glēzne, viņa ir kā tāds optimistiskais izstādes akcents, ka tomēr ir vērts dažreiz rīkoties pa spiti apstākļiem, izrauties no tās rutīnas un ir vērts tiekties uz augšu. Gleznotājs Karine Paronyancas personāla izstāde Urbānā filozofija aplūkojam Latvijas Zinātņu akadēmijas 2., 3. un 15. Stāvā. Ilze Strenga, Edgars Bitte, Latvijas Tele.
Zemējums, aizsargsistēma, sakars ar absolūto. Saknes, saknes, saknes. Zeme ir mūsu templis. Viss sākas ar vienu punktu. Ar spriedzi šajā punktā. Re, viss ēters ir te! Pelna audekla gruntējumā kontrastējošas ogles līnijas un krāsu trakums. Un to visu kārtu pa kārtai uz audekla liek gleznotāja Karine Paronyanc. Viņa strādā lēnām un pamatīgi, lai skatītājs sajustu, kā sazemējas ar darbiem un vidi. Es strādāju tātad diezgan sarežģīta lazēšanas tehnika, un man ir svarīgi, lai, tieksim, viens slānis nožūst, tad es varu iet nākamo caurspidīgo slāni, un tad arī tā glezna paliek tāda kā animēta, ka tie slāņi pārklājās, un, tieksim, mainoties gaismas avotam vai skatītāji emocionālām stavokliem, visu laiku pavērās kaut kādas jaunas detaļas, jaunie siluēti. Izstādes zemējums notiek skatītājiem neierastā formātā – vecā universitātes botāniskā dārza kupola veida pagrabā. Jau pats termins zemējums nozīmē aizsargsistēmu, kas samazina spriegumu līdz dzīvajiem organismiem drošam līmenim. Tas dzīve apliecinošais mani laikam uzvar. Un man bija arī svarīgi, teiksim, to uzturēt to tādu stabilu kompozīciju, lai ir tā tempļa un tāda, nu, diženuma sajūta, ka, teiksim, ir centrālā glēzna, kvadrāti, ka ir tādas stabilas formas un visām glēznam ir centrāla kompozīcija. Tas ir ļoti veselīgi sazemēties, jo tomēr tā modernām cilvēkam, man liekas, tā saikne ar absolūto višķiņu arī pazūd. Un tas, man liekas, ir tik svarīgi vienkārši apzināties, ka tās vienkāršas lietas – gaiss, mežs, ūdens – ir visvērtīgākas. Un tas ir tas, kas patiešām mums padarā laimīgus. Visu gleznu pamata kompozīciju veido ziedu vainags. Tas vienlaiks simbolizē pļāvu un auglību, visumu, bezgalības zīmi, kustību. Karine Paronyanc rada mākslu ar biozīmi, ar pietāti pret dabas likumiem. Puzurs un otrais nosaukums ir ausiklis, un ja ilgi skatīties, tad tiešām var tā kā nolasīt to ausikļa formu, bet tie man arī gribējas radīt tādu bišķi sajūtu par stiklu un kaut kas arī tāds bišķiņ tā kā no mūsu jugenta, visi tie stikla motīvi. Nu, un atkal tas ziedu motīvs, ka tas ir vainags centrs un vidus ir vienmēr balts, kāpnes pie absolūtā. Un šeit ir arī tāda ideja, ka mēs tiecamies visu laiku kaut kur augšu, paukšu, kaukšu, tālāk, darbs, karjera. Bet īstenībā tas centrs varētu būt arī kaut kur pavisam citur, un tā jēga arī varbūt ne tur, kur mums liekas, ka tā bija jāmeklē. Pagraba kupola akustikā radīts īpaši audio noformējums. Gleznotājs Karine Paronyanc izstāde zemējums aplūkojumi botāniskajā dārzā līdz 24. jūlijam. Ilze Strenga, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija. Thank you.
works are inspired by limitless possibilities of color, infinity of visual forms, and creative opportunities. The process of creation for me is like an amazing journey in which the sun, cosmos, salt of the earth, and nature's rhythms applied to canvas surface create absolutely new dimensions in my personal space and viewer's personal space. I firmly believe in the importance of art, possibility to combine exquisiteness of form with the depth of content and joy of living. I cannot see any contradiction in a positive message of an art piece and serious semantic component. This is what makes my approach to art. Collection Watermelons took a very special place in my biography. Watermelon, it's like womanish symbol, it's like flower, like lotus, and even it became my symbol, my identification mark, and also the company's logo. Through color, light, ornament, I share with you my delights and joy of existence. Quite often, composition of my works is similar to kaleidoscope. A viewer is invited to participate and becomes a part of creative play. Approach is to talk with the viewer in the language of metaphors, legends, symbols touching upon deep layers of genetic memories and the collective unconscious. The needle of life in my works reveals itself at times quite realistically, casting shadow into the canvas surface, but other times as a coded character. A white thread is a fate line, a geography of subtle emotional states. It builds nests or assembles itself in a tough, tense knot, hitching up consciousness and demanding to look for answers to the ultimate questions of the universe. Overlay of a great number of transparent layers, each on top of the next, animates the picture and makes it multifaceted. Different lightening, and depending on an emotional state, viewer is gratified with the new details and perspectives.
A person is free to opt for plunging into a depth or staying on the surface. Cross as the symbol of absolute, the point of crossing of the horizontal and vertical, the aim and the meaning of human life. This is my understanding of dimensional and infinite nature of cosmos. Ladder is an infinite vertical cross by horizontal runs, and each crossing is a cross. Cross as a symbol of absolute, point of intersection, horizontal, vertical, the aim and the meaning of human life. And again we come to the common place, forward and upward. We started our conversation. Process of painting creation can be compared to making Indian mandala. I am always improvisating on the canvas. It's my dynamic meditation.